Viss, kas saistīts ar Omegu, ir valsts noslēpums. Tāpēc arī mums nosūtīja pulcēšanās vietas koordinātas 1 stundu pirms izbraukšanas laika. Mūsu uzdevums ir iztīrīt telpas, jeb tango aizturēšana. Mans pienākums iet pa priekšu ar vairogu un šaut pa pretinieku ar mācību lodēm. Pēc kārtēm iešam noteikti ar stiklu, višņu povērt 45 grādus. Nu, vai tāds kā es? Arī varētu būt derīgs. Pilnīgi noteikti. Svarīgākais ir veselības stāvoklis, kas atbilst tam, lai cilvēks varētu tikt uzņemts policijā, bet un motivācija un vēlme. Galvenais ir jābūt savas zemes patriotam, vēlmē jāstrādāt Latvijas labā. Prasības, kas ir vajadzīgas Omegas vīriem, nav neizpildāmas un pēc tam jau viņi tiek attiecīgi apmācīti, kā jums ir sava žurnālista specializācija, tā viņiem ir sava specializācija. Omegas vienībai var pievienoties arī sievietes. Vairākas arī tagad pilda uzdevumus vienībā. Atšķirīgi no citiem dienestiem, šeit prasības gan visiem ir vienādas. Bet tagad jau pievēršamies uzdevumam. Mēs virzamies grupu uz priekšu. Mūsu uzdevums ir iztīrīt šo te telpu. Es kādā brīdī apstājos un šauju, vai es turpinu visu laiku iet uz priekšu? Redzēsim no pretinieka reakcijas, ja pretinieks atklās ugunu vai neatklās ugunu. Ja pretinieks ir iebarikādējis šajā telpā, mēs izmantojam dienas cuni, palaižam, tad jau iztīrām šo telpu. Vēl tiek izmēģināti mācību ieroči. Tiek raidītas nelielas bumbiņas. Just, ja ir trāpīts, var. Uzdevums tiek izspēlēts arī ekipējumā. To var grūti pastiept. Un tagad būs vēl ar sprādzieniem un šāvieniem. Vairogas svars pārsniedz 17 kg. Arī pārējais ekipējums ir smags, vislabākās balstiskās vestes un ķiveres. Tagad visi gatavi, un man jāgaida signāls par došanos gaitenī pie pretinieka. Par to, kā man gājis, vīri saka normāli. Uzdevums izpildīts, visi dzīvi, pretinieks aizturēts, tātad viss kārtībā. Tā bija 35 sekundžu misija vai uzdevums. Bet man arī vairāk nav iekšā. Viņi gan saka, ka vēl ir unikāla iespēja tikt suņa sakostam. Un pēc unikālas pieredzes, kas dota mums, iespēja iejusties Omegas vīru vidū, zem viņu maskām slēpjas patiesa smaids par to, ka piekritām izjust, kā suns kož. Un tikai tad, kad jau saģērts, kāds saka, ka ne visi Omegas vīri brīvprātīgi ļauj šai aktivitātei. Starpība starp trenētu suni un Omegas suni esot milzīga. Suns tiek trenēts meklēt kaulus arī cilvēku kājās un rokās. Jūs suņi noteikti ir trenēti pēc iespējas stiprākam tam sakodienam būtu, vai ne? Pēc iespējas stiprākam, pēc iespējas precīzākam, pēc iespējas efektīvākam. Pārņem satraukums. Blakus telpā var dzirdēt, kā suns elpo, un nostieptā siksnā gaida pavēli. Pārdomāt vairs nevar, jo visa vienība ar nepacietību gaida, kad suns mani nogrūdīs uz zemes. Pats pirmais brīdis bija ļoti okei, jo viņš visīgi ietie ar biksē. Jā. Pēc tam viņš pārkampa, lai tiktu pie tās kājas. Jā. Un tad sāpēja. Nelieli zilumi vēlāk arī izveidojās, bet adrenalīna deva nepārspējama. Tāpēc Omega aicina visus interesantus pievienoties. Dāvids Fredenfelds, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.